cilvēki mēdz reizēm iedzert šķidrumus, kas tā kā nav paredzēti lietošanai uzturā, padzerties vai iest. Vai nu neuzmanības pēc, vai arī tīšu prāt tas parasti notiek. Mājās tie varētu būt esence, ko bieži lietojam dažādu konservu gatavošanai. Tā var būt kāda sadzīves ķīmija, varbūt kāds viņu ir pārlējis minerālu ūdens pudelē vai kādā saldā dzērienu pudelē un nav pateicis pārējiem mājiniekiem par to un gadās netīšām to iedzert. Vēl gadās šīs bīstamās vielas iedzert cilvēkiem, kas strādā kādās darbnīcās, kur arī ir bieži prakse tieši tāda, kā tiek ieliecas minerālu ūdeni pudelēs dažādas vielas, nu, kam nebūtu paredzēts atrasties tādās pudelēs. Nu, ja viņas arī tur ir ieliecas, tad vajadzētu būt marķētām, bet nevienmēr cilvēks, paņemot šo pudeli, vēloties padzirties, uzreiz apskatīsies, kas tur nu ir virsū rakstīts. Ja cilvēkam aiz neuzmanības pēc vai arī tīšuprāt ir nācies iedzert esenci, tad nekādā gadījumā nedrīkst izsaukt vemšanu, jo etiķa esence jau iedzeršanas brīdī apdega barības svats, un ja mēs to gribēsim, lai viņi tā kā atvem šo esenci, tad šis barības vats tiks apdedzināts vēl vienu reizi. Tātad palīdzība, ko mēs varam sniegt, ir maziem malciņiem dot padzerties ūdeni un saukt ātro palīdzību. Ja ir gadījies iedzert sadzīves ķīmiju, arī šī gadījumā mēs nevaram izsaukt vemšanu, arī varam dot maziem malciņiem padzerties un saukt ātro palīdzību. Ja kādā autoservisā ir izdevies iedzert kādu bīstamu šķidrumu, pieņemsim antifrīsu, mēs zinām, ka tas ir antifrīs, tad antidots jeb pretinde šim šķidrumam ir spirts. Tātad varam iedzert spirtu. Nu, tas nozīmē ne jau 96% spirtu, bet pieņemsim šnabi glāzi. Ja? Tātad jūs jau kaut kādā veidā palīdzēsiet šim cilvēkam. Un, protams, neaizmirstam par ātro palīdzību. Ja tā ir kāda cita, varbūt nezināma viela, tad mēs atkal neko nedaram, neizsaucam vemšanu, saucam ātro palīdzību.